ļoti gribētu, lai laikmetīgās mākslas muzejs būtu tāds tiešām radošums centrs, lai arī tas vārds radošums brīžiem šķiet novalkās, neviens jau neko labāk vietā nav piedāvājis. Un šis radošais cilvēks ar brīvu domāšanu, ar izkoptu iztēli, tas ir tas 21. Gadsimta cilvēks, kuru mēs šeit Latvijā gribam redzēt. Taču jāsaprot vienkārši, ka nu, mūsu valsts nevarēs visu uzreiz. Tas ir jautājums par prioritātēm. Es tomēr gribētu pateikt vienu lietu, ka tas, ka mums sola kaut ko maijā, tas ir brīnišķīgi. Bet atceriesimies, kā notika 2005. Gadā. Labi, tas Andrejs Sals sapnis ir izsapņots, bet toreiz gan tika iesaistīta visa sabiedrība. Tagad tas, ka ministrijā kāda saujuma diskutē, nenozīmē, ka mēs kaut ko par to zinām. Tagad tas viss notiek pa kaktiem, es atvainojos. Skaidrs, ka nu, daudziem nav īsti skaidrs koncepts, kurš nozīmē. Un ir tādas bažas, ka lūk, ir tāda neliela laikmedīgā mākslinieku grupiņa, kas ir saražojuši mākslas darbus. Un tagad viņiem tos mākslas darbus nav kur likt, un tagad viņi grib salikt vienā lielā ēkā vai būdā, un tāpēc viņiem, teiksim, ir lobijs, teiksim, šie cilvēki būtu tas lobijs, un tad uzbeidz to muzeju viņiem. Lūk, un es domāju, ka ir svarīgi paskaidrot vai arī veidot konceptu vai izpratni, ko tas vispār nozīmē. Teiksim, no kura brīža un kāda, vai laikmetīgā māksla būs tikai tā forma, ko mēs saprotam, kas ir, teiksim, bienāli un kas ir varbūt mazāk ieskaļot sevī glezniecību, vai kas ir, teiksim, jaunās formas. Varbūt tāpēc, es to tikai teicu, tāpēc, ka ja māksliniekiem šādi pret attieksmi, tad mums nav tikai lauku avīzes lasītājiem jāpaskatās, bet acīm redzot arī māksliniekiem. Nu, mums jābūt arī realistiem attiecībā uz to, kādā ekonomiskā situācijā Latvija atrodas, kā šo ekonomiskā situāciju var ietekmēt tuvākā laikā arī visas izmaiņas šobrīd pasaulē, un sabiedrības pieprasījumam ir jābūt. Mēs, nevaram skatīties šo muzeju tik šauri, arī kad mums viņš ir jārads kādā starptautiskā kontekstā. Mēs Latvija vairs nav, nu, mēs nevaram skatīties tā, ka mēs esam te mazā Latvija, mums ir mūsu māksliņa, un tur vēl varbūt igaunīšiem, kaut kas ir lietuviešiem, nu, mums ir jāskatās uz šo lietu tādā starptautiskā griezumā, un tā arī šis muzejs, manuprāt, ir jāveido. Man ir viena tāds pretjautājums. Sagiet, lūdzu, kā būtu pirms 100 gadiem, ja Purvītim nebūtu, kur likt izstādīt darbus? Vai viņš varētu nopirkt Rīgas mākslinieku grupas darbus, un mēs varētu par to visu lapoties? Man šķiet, ka tas ir vai vajag. Protams, ka vajag. Un vajag pēc iespējas ātrāk, un man šķiet, ka mana galvenā pašlaik tāda vēlme ir piedzīvot to. Man mazliet pārsteidz, ka it kā 9. Gadā tur it kā viss ir pat biznesa plāns un viss bija gatavs, bet vai tad tobrīd nebija skaidrs, kāds šis muzejs īsti būs? Tātad, ka tur būs tomēr no tātad, ka tāda kā pēckara māksla tur faktiski tātad nav pārstāvēta sanāk, jā? Protams, ka nē. Bija pilnīgi skaidrs, bija pamata līnijas. Jā. Tātad pirmās, jā, mēs, pirmā līnija ir tā, ka mēs atdodam parādu tiem laikmetīgās mākslas meistariem, kas ir darbojušies jau no 60. Gadiem un nebija mainstreamā. Un būtībā mēs viņus izceļam ārā, padaram pieejams arī nākošajām paudzēm. Tas ir viens nākošais. Mēs aktīvi reaģējam uz laikmatīgās mākslas procesiem, kas notiek pašlaik. Un trešais, bet tas nav tikai Latvijā, tas ir reģionā, tas ir pasaulē, tas ir, jo mēs vairs nevaram sevi atraut no, mēs nevaram taisīt tādu dziļi ļoti nacionālu muzeju, kaut gan taisot šādu starptautisku kolekciju veidojot, mēs parādām uz šo savu nacionālo iekļaušanu šajos pasaules mākslas procesos. Un trešā sadaļa bija tāda doma, ka mēs paši kā muzejs veicinām mākslas procesu attīstību un mākslas darbu attīstam šo iespēju māksliniekiem. Kā Purvītis savā laikā to darīja, ja, veidojot jaunas atkal pasūtījumus, it kā muzeja pasūtījumus izstādēm un tieši ar izstāžu un programmu palīdzību veicināt šo turpmāko jau laikmetīgās mākslas attīstību. Kādi bija trīs pamatpunkti pašā sākumā, un viņi nekur nav pazuduši, man šķiet. Bet tiem ir strādāts un savākta kolekcija. Jā, bet es domāju, tad acīm redzot, ja es pārstāvu zinām mākslinieku grupu jāspēr, ka tie gleznotāji, kuri sadarbojas ar konkrētiem galeristiem, kurus neuztrauc īpaši mākslas procesu, viņam jau katram ir savs galerists Šveicē vai kaut kur, un ir dažādi mums veiksmīgi jaunieši,
Vai tie ir tie, kas... Andrei Piedos kolekcijā. Jā, ja nesaku, vai tie ir tie, kas gaida Kimā vietu, ka tajās trīs zālītēs varēs ielikt savus darbus, vai tie, kas strādā neatkarīgi, ļoti svarīgi, nu tiešām es varēs vērš uzmanību, ja nebūs tāda mākslinieku nu, kopēja kaut kāda nostāja, var mainīties stilu rokrakstu, protams, visur mākslā ir konkurence, bet ja nebūs tāds, jā, vajag, nu tad kas tad, tas būs diezgan traucējoši bremze, jā. Es gribu teikt, tiešām Klaipmitīgās mākslas muzeja izveids jautājums šobrīd ir ļoti karsts. Es uzskatu, ka šīs valdības laikā, šīs saimas laikā ir jāatbildes jautājumu, ko dāvāsim Latvijai simtgadē, jo ja mēs neatbildēsim šo jautājumu šīs valdības laikā, tad kamēr ieskriesies nākošā saima, kamēr izveidosies valdība, tad nu, vienkārši nepaspēs daudz lietas. Viss izdosies, ja būs trīs līmeņi kopēji sakrāti. Pirmais līmenis, protams, ir politiskais. Nākošais ir akadēmiskais, un trešais ir biznes. Ja tas viss aizies, tad arī izdos. Es domāju, es saprotu, ka public-private partnership tika uz krīzes laiku. Apturēts. Tiksim, izslēgts apturēts. Es domāju, ka tagad varbūt tas varētu mainīties, un tas varētu arī dot tādu iespēju gan nu, jaunām iespējām vienkārši. Es saprotu, ka politiķi aprindās vismaz runā par to, ka varbūt ir laiks atkal. Pirot šo modelu. Es domāju, ka viss tas, ko pareiz teica sabiedrības pieprasījums, nepieciešamība pēc Nacionālas atmiņas institūcijas, tas viss tā ir, bet ticiet man, nebūs tā, ka Dace aizies ar trim projektiem un kāds izlems. Tā tomēr ir kultūras ministra atbildība, lielais izaicinājums un misija. Un šobrīd visas bumbas ir Dacis Melbārdes pusē, tā ir, man ir pieredze, neviens cits biblioteku neiznesa, tā bija gadiem ilga cīņa, ja Dacis tam ir morāli gatava, mums būs muzejs.